Biju te vienā seminārā un teicu, ka parasti tieši pēc pusdienām tam, kas uzstājas, ir visgrūtāk, jo ir jānotur uzmanību, zin kā, tomēr pāriest un ledus iet uz leju, tomēr nu nav dabīgi no tāda viedokļa fizika. Es šodien par tādu interesantu lietu, ar ko pats esmu nu, nosacīti saslims pēdējos 2-3 gadus un īstenībā ceļš, kā es uzskatu, katram uzņēmējam ir caur kaut ko tādu līdzīgu, par ko es šodien runāšu, un īstenībā cita ceļa es teikšu nemaz nav. Un tāpēc vairāk mēs runāsim par līniju metodikām. Ja runa ir dažādi veidi, un es šeit šodien negribu izvērst diskusiju par to, vai teiksim 5S un pārējās lietas, ko es šeit minēšu, ir atsevišķa metodika vai kopēja. Es viņu nosaucu par vienu kopēju līniju metodiku, un tāpēc mēs parunāsim par tiem dažādiem rīkiem. Kā varētu šīs lietas kārtot un kā tas ietekmē nedaudz darba aizsardzību. Šis ir tas viens no kopā to, ko iepriekš teica, tāds šokējošs fails, un te jūs varat redzēt par šo te globālo konkurētspējas indeksu. Viņš gan ir, nu es esmu paņēmis vecākus datus, bet īstenībā jaunākie dati īsti piepriecinošāki nemaz nav. Un kā paskatieties, Latvija šajā te sarakstā ir diezgan tālu kopā ar Āfrikas valstīm. Jūs varat paskatīties, ar kurā valstī mēs tur vairāk atrodamies. Ja? Un ko viņš parāda? Tātad attiecīgi jums ir uzrakstīts tātad 7 balvas, tātad dominē šīs te efektīvās tehnoloģijas un attiecīgi viennieki. Ja mēs ieliekam attiecīgi, tad dominē vairāk roku darbs. Ja vieglāk to saprast, tas būtu tā kā vecos laikos, kad mēs tikai visu darījām ar rokām. Ja? Un tātad ir izvilkts vidējais un sastādīts visu valstu šis te saraksts. Ja? Un attiecīgi te jūs redzat. Protams, ka nav nekāds noslēpums, ka jau daudz gadus Japāna tur ir pirmā vietā. Un, kad runā par līnu, es arī nākamajā failā speciāli iekupēju tos visus svešvārdus, netik daudz, vai mēs par viņiem šodien parunātu, bet, ja kāds līdzīgi, kā es saslims ar šo pasākumu, viņam ir iespēja tos vārdus ievadīt YouTube un paskatīties, kas no tā tur nāk ārā, un ko var paskatīties, un kas ir derīgs, un kas nav derīgs. Tā kā arī tur šis tas derīgs ir. Bet atgriežoties uz šeit, ka es tikai gribēju vēl nedaudz vēsturē ieskatīties un redziet, tāpēc es arī runāju, ka būtu baigs forši, ka mēs Latvijā kopā īstenībā vienā brīdī saprastu, uz kuriem mēs ejam un kāds mums tas ceļš ir ejams. Apmēram otrā pasaules kara laikā, pirms otrā pasaules kara Japāna arī bija nu, tāda valsts, kā bija viņiem tur. Darbojās viņi kaut kā līdzīgi, tā kā mums, kaut kā tā un kaut kā šā, un tad bija, jūs ziniet, otrais pasaules karš un daudz lietas no Vācijas, viņas vienkārši arī pārcēlās daļēji uz Japānu un tur tika ražoti tanki pēc jaunākām tehnoloģijām un konvejera principiem un tam līdzīgi, un kopš tā brīža Japāņi pieņēma šo te lēmumu, ka viņi grib būt pirmie pasaulē tīri šajā efektivitātes ziņā, un kopš gadiem, nu no 60. Negluži, no 70. Gadiem īstenībā nevienu viņu priekšā vairs nav palaiduši. Ja, un līdz ar to, un arī tad, kad runā par šīm līm, jūs daudz ievadīsiet YouTube, skatīsieties, tur nu, nāk ārā Toyota, tātad atcerieties, līm tehnoloģijas ir piedzimušas Toyota. Toyota rūpnīcā, un protams, kā daudz arī zinu, un arī šodien teiks, nu, Aigars, tu runāji, tas jau tā ražošanā. Protams, šodien es runāšu vairāk par ražošanu un teiksim, padalīšot par kaut kādām lietām, kā vizuāli tās kārtojās, bet kā jūs redzēsiet, es laicīgi uzreiz saku, ka daudzas lietas ir, nu, kā teikt, vairāk tie principi vai vairākas metodas ir ietverts vienkopus un īsti tā izdalīt vienu pat nebūtu pareizi. Nu, tas būtu tā sākumā. Un, protams, ka vēl viena lieta, ko es gribu teikt parasti par līnu un tām lietām runā apmēram vienu dienu, un mēs par pusstundu tikai iemetīsim tās galvenās idejas. Un tās, ko es uzskatīju, ir svarīgi zināt un skatīties. Tekstuālā informācija jums iekupēt, tas vairāk jums palasīšanai, mēs tikai tā pieskarsimies tām lietām un dziļāk varbūt nevienmēr viss izpastīsimies. Viena no tām lietām, par ko runā
Šī metodika ir par zudumiem. Es iekopēju arī šo te japāņu vārdu, un turpmāk tie, kas tur ir palikuši no japāņu vārdiem, tos tad internetā var iekopēt, lai vieglāk atrast kaut ko. Un principā runā par 7+1 vai 8 zudumiem, nu kā, nu kurā gadījumā. Un kas ir tas interesantākais, ko mēs arī šodien īsti iepriekšēja kolēģi tā kā neteica, un tas viens plusiņš plus viens ir īstenībā tas, kas ir augšējā stūrī, tas ir tā neizmantoto cilvēku kompetence un potenciāls. Kā, un īstenībā tas ir tāds diezgan bēdīgs Latvijā situācija, ka mēs īsti tos cilvēkus nenovērtējam un arī viņos neieguldam. Attiecīgi, nu tas ir tāds zudums tiešā veidā, jo varbūt cilvēks piemācoties kaut ko klāt un apzinoties kaut kādas lietas, viņš darīs labāk, kaut ko vairāk un tam līdzīgi. Šeit viens no tām labiem piemēriem, ko es vienmēr saku, tajos uzņēmumos, kuros es esmu bijis, tur, piemēram, ražošanā ir tie saucamie universālie cilvēki. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi zina, ja, teiksim, zāģētājs no rīta neatnāks uz darbu, tad viņiem ir rezerves zāģētājs, kurš to izpildīs pilnīgi mierīgi. Viņiem nav tā, ka nav zāģētāja, viss ražošana apstājās. Ja? Tāpēc viņiem ir šie te universāļi, un viņi pie tam vēl piemaksā par to, ka, teiksim, ir cilvēkam tas kompetenču līmeņi, piemēram, viņš tur ir tikai pie divām iekārtām, tad viņa atalgojums ir tāds, attiecīgi, ja viņš tur pie visām 20 vai 30 spēja produktīvi strādāt, tad viņa atalgojums ir pavisam citādāks. Un ticiet mani, tā ir viena no veidiem, kā cilvēks motivēt darbā, viņš arī jūtās tajā uzņēmumā tā piederīgs, viņš saka, o, es redzu, un es arī, un ir jau vēl nākamais līmenis, kur māca jaunos, tas ir pavisam kaut kas vēl cits, bet ideja ir tāda, tātad par tām galvenām lietām, kas, protams, ietekmē darba aizsardzību, tas ir kļūdas un pārstrādāšanās, attiecīgi šī metodika pasaka to, ka kaut kādā brīdī ir, rupi sakot, jānoraus lēts, jāpaskatās, jāpamēra, vai mēs neesam kļūdījušies, attiecīgi tajā brīdī samēram pārliecināmies, ka ejam pa pareizām sliedēm un turpināmies darboties. Tiklīdz esam pieļāvuši kļūdu, attiecīgi šo kļūdu labojam un tikai tad atsākam to. Ja skatās no naudas viedokļa, padomājiet paši sarežot, teiksim, 1000 brāķus vai 10 brāķus ir bišķi atšķirība. Ja? Es nerunāju par to, ka tas viss pēc tam vēl noliktavās stāv un vēl kaut ko tas viss atrodas. Ja? Un tas maksā arī nav. Tad viena liela problēma, kas mums ir, vai pareizāk sakot, divas nākamās, ir gaidīšana un liekas kustības. Es paiešu uz tiem izvērstiem slaidiem. Tātad gaidīšana, tas iet runa mēra, un šis ir vēl viens no tiem uzstādījumiem, ka pirms kaut ko ievieš, teiksim, ir mērījumi un visu laiku, jebkurš tas process tiek mērīts, Un skatīts, kā viņš maina ar mērķi šo laiku attiecīgā daļā, kas nepienes to vērtību, ja? Šeit ir tas apslēptais vārds, produktam nepienes vērtību, ja? Kā šos procesus un visas tās darbības samazināt maksimāli, lai būtu tikai šīs darbības, kas pienes vērtību. Un gaidīšana, kā jūs redziet, visi tie, kur mēs uzkraujam uz paletēm, noliekam stūrī, tad atnāk kāds nākamais kādā brīdī paņem to paleti, aizvelk pie sevīm, izdara opciju un atkal noliek nākamā stūrī līdz nākamai opcijai. Ja? Reāli, tā kā to saka Lean, nu, šis te laiks, ja, arī gaidīšanas laiks tiek ierēķināts, ja, un īstenībā tie, kas ir mācījušies ekonomiku, man arī izdevies to darīt kādreiz dzīvē, zinu, kā viss, teiksim, ekonomikā skaitās, kad ar mazāku naudas summu viņu spējot ātrāk apgrozīt laika vienībā vai gada griezumā, ja var iegūt lielāku peļņu. Ja, un teiksim, visi šie te gaidīšanas opcijas, ja viņas visas vienkārši ir tā saucamā gan izvēja tā kā krājumi iesaldētie līdzekļi, vienkārši neko nedara, viņa gaida. Līdzīgi ir ar šīm te nevajadzīgām kustībām, te es īsti vairāk negribu pakavēties, es zinu, ka te ir arī rēķināts, cik katra tā kustība, cik sekundes, cik tas kopējā laikā un tam līdzīgi, ja, bet šeit ir viena no tām lietām, kur arī es ieejot regulāri redzu, teiksim, pakošanas vai noslēguma šīs te darbības, ja, kur visi vēl ar vienu kaut kur no kaut kurienes nes, kaut ko pako, kaut kur liek uz paletēm un tam līdzīgi.
Protams, kāds ir tas risinājums, mēs pēc tam arī bišķi pastīsimies tajās bildēs, jā, bet principā nu, maksimāli šīs darba vietas novietot vienu otrai tuvāk, vai arī, teiksim, likt kaut kādas galdus, ergonomiskākus, mazāk ergonomiski rullīšu galdus pa vidu attiecīgi, lai izvairītos no šīm te kustībām. Protams, kā es tūlītās arī teikšu, teiksim, skatās salīdzvaro šo te plūsmu kopā, jā, lai nebūtu kaut kādi darbība, jo mums īstenībā ir, kur mēs ikdienā redzam to, nu, man nepatīk tas vārds, bet padomu laika domāšana, ka katrs cilvēks atbild par savu iekārtu, viņš tur strādā un viņam nedodies tur paprasīt blakus kaut ko izpildīt. Ja? Šeit īstenībā šis viss tiek jaukts ārā ar vienu vienīgu mērķi pātrināt plūsmu, lai šis, teiksim, produkts attiecīgi ātrāk, pēc iespējas ātrākā veidā, izietu savas opcijas, ja? Ražošanas ciklus, ja? Iepakotos un dotos ārā un attiecīgi jau saņemtu naudu un atkal jau nākamais cikls iestājās un atkal ražošana pietiekoši efektīvā veidā pienes naudu un pienes maksimālu naudu. Transportēšana, tas arī, jo vairāk transportē, jo vairāk ir šie zudumi, tur īsāk ne. Pārprodukcija, tas, ko jau es tā kā pieminēju, attiecīgi noliktavā, un es zinu, ka man ir bijis ar vienu tiku infografijas uzņēmumu, kuru šobrīd daļā ar bērndārziem savu papīru, jo viņi sareiknē, cik maksā papīra bezjēdzīga uzglabāšana, ja tur kaut kādas 100 vai 200 loknes, ja, jo vienkārši viņi daži tur stāv desmitiem gadu, un viņi pārliecināti, ka vairāk dzīvē nekad varbūt pat neizmantos. Un te man patīk, mums ir iekšā uzņēmumā tāds teikums, ka ja 5 gadi attiecīgā lieta nav bijis vajadzīga, tad viņi var pilnīgi mierīgi izmest ārā, zinot. Nu, vai arhivēt, būtu pareizi teikt, arhivēt un neturēt viņu nevajadzīgi. Ja? Un to īstenībā arī uzņēmumos, kad runā par līniju, to arī ievieš, ja saka, ja šitais ir ilgstošs laika, nav bijis vajadzīgs, to vai jānoliek tālākā stūrī kaut kā varbūt. Bet tas īstenībā rada zaudējumus un te es vairākas piemēras arī to, ko es tur pateikšu, piemēram, ir cilvēki, kuri uzceļ jaunu telpas tikai noliktavām. Viņiem lūk ir daudz produkcijas pārpalīku, viņi glabā viņas un baigā vērtību viņiem. Tas ir tajā pašā laikā, ja efektīvi to visu darbu varbūt nevajadzētu celt nemaz jaunu to noliktavu speciāli tīrdēšību lietām. Nu, tā, apmēram, ja to rēķina naudās, ja, jo šeit apakšā, kā jau es tikko teicu, viss ir tiek rēķināts naudās, cik tas aizņem. Krājumi, ja, tad jo vairāk vietas, siltums, elektrība, apgaismojums un tam līdzīgi. Te es vienu piemēru gribu pateikt no pakalpojumu sfēras, lai neteiktu, ka tikai ražošana bija pagājušā ceturtdiena bija kvalitātes asociācija, bet biznesa efektivitātes asociācija ir tāda asociācija, kas nodarbojas ar šīm efektivitātes jautājumiem. Latvijā diezgan labi popularizē un uzņēmumi tur ir apmēram 50 tajā asociācijā, ja, un bija viņiem ikgadējā konference, un tur viena banka stāstīja par savu pieredzi. Viņiem arī viens no, teiksim, lielākajām no izmaksu pozīcijām ir tieši arhivēšana, jo izrādās, ka, nu es tā nebija iedziļinājies, ka katram no mums bankā ir sava lieta, un, teiksim, ja mēs aizem uz banku, tur, nu, kaut ko maz izdarīt, es nezinu, tur pielikt kaut kādas lietas vai kaut ko samainīt, jā, pēc tam viss tas papīrs tiek vests uz arhīvu, tieši meklēt jūsu konkrētā lieta, ielikt tas konkrētais papīrs konkrētā lietā, jā, un to dara vesels bars cilvēku. Tad viņi šobrīd vispār tajā idejā aizgāja no tā prom, viņiem vairs nav katram cilvēkam sava lieta, vai pareizāk sakot, viņiem tā lieta ir elektroniska, bet papīri krājās kaudzītēs. Tad kāpēc viņi to pieņem tādu lēmumu? Tāpēc, ka viņi saprata, ka mērot, piemēram, saliekot šīs te, nu, papīrus, tā kā es runāju personāla lietā, viņiem gada laikā bija 100 tūkstoši operācijas. Savukārt ārā ņemšana viņiem bija 10 operācijas pa gadu. Un viņi saprata, ka nav jēga ieguldīt lietā, kurai, nu, atgriezniskā skaita nav vispār nekāda. Ja, un tāpēc viņi šobrīd pa kaudzēm krāja, daži varbūt būs sašutuši, nav vairs viņu lieta dažās bankās. Es nezinu speciālu vārdu bankā, ja. Nav vairs personas lietas, vienkārši ir kaudzīts, viņi zina, ka šitajā ir kaut kādas izmaiņas tādā, šitai, teiksim, ir kontu atvēršanas un tam līdzīgi, un viņi attiecīgā brīdī vienkārši to kaudzīt pāršķiro un viss. Ja? Bet, kā redziet, teiksim, cilvēki rēķina, un viņiem pavisam ir jāpārkāp daudzām lietām pāri, jo cilvēki mūžu senos laikos ir sapratuši, ka jāglabā tieši šī te mapīte ar katra klienta datiem. Un, protams, attiecīgi viņiem arhīvs paliek mazāks, nu, tāpēc, ka viņi spēja tur
nelikt visu to mapīties tādā izmērā, bet tas viss krājās vienkārši papīra kaudzēs. Nu, nevajadzīgs darbs un pārcenšanās, tā ir vēl viena lieta, tas, ko, ar ko mums īstenībā ir jāsaprot, ka principā visu šo pasākumu vai visu vairāk vai mazāk nosaka klients. Īstenībā, ja runā arī, jūs iesiet kaut kur pamācīties vairāk, visur uzsvērs, ka klients ir īstenībā tas, kurš virza šo plūsmu, kurš ir galvenais. Jautājums, protams, vai mēs visi zinām šai valstī, kas ir mūsu klients, bet nu pēc būtības, ja? Un te ir tas, ka, ko pasaka, ka klients maksā par kaut ko, un attiecīgi viņam varbūt nevajag, ka tur ir ar smukām maliņām vai vēl kaut kādā veidā. Atkal viens stāsts no pakalpojumu sfēras, arī no bankas, šajā gadījumā cits, ja kā tas nomierina. Bet šeit būs jau vieglāk saprast, par ko es runāju. Viena no bankām, tad, kad optimizējās viņi, pētīt, cik svarīgi klientam, lai tā karte tiešām ir no zelta vai sudra. Ir tāds bankas, kur mums to uzspiež. Un viņi saprata, ka ikdienišķam lietotājiem no tā pilnīgi nav nekāda jēga. Protams, ka viņi arī pateica beigās, ka ir VIP klienti, kuriem, tā, nu, kuriem viņi iedod to zelta karti par speciāliem nopelniem, ja? Bet principā ikdienas parasta lietošanas tur daudz svarīgi. Un, teiksim, tur atkal marketinga cilvēki bija pastrādājuši, kuriem bija svarīgi viss tās puķītes un tamlīdzīgas lietas, kā mēs sakām, ja? Un zelta krāsa, kaut gan tagad viņi to dara vienkārši kartas attiecīgi samazināt izdevumi un, kā redziet, klients, es, kurš esmu galvu galā, esmu apmierināts, jo kartas no viņa, nu, naudas no viņas ārā dabū, un man nav svarīgi, kurā krāsā viņa atrodas. Nu, kurā krāsā nokrāsot tā karta. Tagad tas no pakalpojums vērs. Par neizmantoto cilvēku kompetenci es te gribu pateik, man patikās, es te kādu mēnesi pusotru apakaļ, laiku pa laikam pa Latvijas televīzijas otro, ja nemaldos, vai pirmo, nav tik būtiski, mēdz būt dažādas izglītojušas filmas, un tur bija ļoti labi parādīts tas, ka, kāpēc, tur bija runa par Franciju, par vienu viesnīcu, un bija pateikts, kāpēc, teiksim, cilvēki šajā viesnīcā jūtās gaidīt, un kāpēc darbinieki ir baigi apmierināt, un izrādās ļoti vienkārša lieta, kas mums Latvijā nestrādā, vai gan arī nestrādā. Tas ir, ka viņa priekšnieks nu, nevis apsēžās kabinetā, kā mums tas ir normāli pieredze, bet viņš iziet pie visiem darbiniekiem, mēs pēc tam runāsim, kāpēc tas ir svarīgi, un ar visiem aprunājās, un konkrēti tur arī atrisina tās problēmas. Vai pareizāk sakot, ja tur ir problēmas, viņas uzreiz tur tiek risinātas, nevis izsauc pēc tam uz strīpu, vai kā vēl tur savādāk sakot pie direktoru uz kafiju, ja? Un tad tur lasa morāli un risīt problēmas, ja? Un cilvēki jūtās, viņi saprot, jā, es esmu, es tur esmu iekšā, es arī ienesu kaut kādu šo te artelu, tā problēma risināšu, un galvenais, ka es jūtu, ka par mani rūpējās atcerēties, tas ir īstenībā tas galvenais, kas ir jāsaprot, ka cilvēks jau, kā es saku, uzņēmumā, kas daudziem nepatīk, es saku, uzņēmums īstenībā ir kā ģimene, ja tu nāc uz ģimeni, kur tev sit pārdara, ko vēl var darīt, nu, tur nekas nesanāks, ja? Jo iedomājieties, jūs ģimenei, nu, fiziskā ģimenē jūs pavadāt, teiksim, 8 stundas, nu, apmēram tā, pareizi, nu, ja gulēšana tur varētu bišķi vairāk, tad arī darbā ir īstenībā ģimene, un ir patīk, ka vajadzētu pie kolēģiem, kuri smaida, kuri pasaka labu vārdu rīt, varbūt tur tā, vai ne, bet ja tu ej ar domu, kad man tur tā sakalts, nevis pie stāba, ja, kā un, nu, īsti forši nav. Un te ir tas saistībā ar to kompetenci, ja, kad, un te arī šodien īstenībā tas parādījās, ka tas, ko mēs neapzināmies, vai, nu, jau sākam daļai bišķi apzināties, ka cilvēks īstenībā ir galvenā vērtība, un šobrīd jau daudz uzņēmumu cīnās ar to, ka nav labu darbinieku, kā viņi saka. Un tas trakākais, ka viņi grib uzreiz paņemt gatavus darbiniekus, nevis, teiksim, ieguldīt te, kur mēs tagad būtu runājuši, ja, kad paņemam, redzam, cik viņš ir motivēts vai tā, un iegūdam viņā, un izveidojam sakarīgu cilvēku, ja viņš forši strādās, pelnīs naudu, jā, un viņš arī jūtīsies kā ģimene. Viņš arī īstenībā, ja kāds ap stūru piedāvās desilāt vairāk, neies projām, ticiet mani, jā. Bet, nu, tas ir tur, kur tā notiek. Šeit ir tie daudzie vārdi, par dažiem es parunāšu. Tas, ko es teicu, tie, kuri līdzīgi kā es būs saslimuši, tad es jau vienreiz minēju uztaisīt nelielu reklāmu, ir tāda biznesa efektivitātes asociācija vai latviešu valodā efektīvs LV, mājas lapa efektīvs LV. Tātad, un kas ir labs, ko es ieteiktu no turietu paņemt divaram un kompānijiem, kā viņi darbojās, kā mēs darbojamies, varbūt tā, bet pareizi pateikt, varbūt kāds šeit ir, tad zin,
kuri ne, nav, tie nezin, tad tur nekas nenotiek semināru veidā, kā klasiski. Tātad brauc uz uzņēmumu, skatāmies, uzņēmums rāda priekšā, ko viņi ir izdarījuši, visi smuki skatās, un pēc tam otrā dienas daļā ir, kad tiek veikts vai no audits, vai kaut kādas apmācības, vai vienalga kāda no metodikām ar mērķi, ka šie svešie sabraukušie cilvēki, viņi gan nav varbūt 200, bet ir kādi 30-40 ar mērķi, pateikt, nu, kas tad katram nu, no tiem apbraukšiem, ko viņš vēl redz, kāda ir problēma. Un īstenībā, kas ir labi, ka uzņēmums to uzskata par baigu iegūmu, jo viņam ir skats no malas, no citiem cilvēkiem, ja, un kas ir tā labā lieta, ka mēs redzam lietas praktiski, ja, jo būsim godīgi, nu, lai cik es te smuki izskatītos, vai vēl kāds cits, un rādīt smukas bildes, īstenībā tas neatsver to, ko tu redzi uzņēmumā uz vietas, jo uzņēmumā īstenībā var redzēt, daudz nianses, kuras, nu, izstāstīt nevar. Te ir viens paraugs, es aizmirstu palaist apkārt, re, kur ir viena interesanta lieta. Kurš var pateikt, kas tas tāds ir? Es palaidīšu apkārt. Es jau laiju. Tā tik vienkārši lietas, nevajag sarežģītas lietas domāt. Es tikai lūdzu, man viņu atgriezt, jo man to iedala uzņēmumā. Man otru varētu neiedot. Izdevuma beigalā, kā mēs šodien runājam par efektivitāti, protams, katra lieta ir, ir izdevuma. Un darbam šeit tiek rēķināts. Pēc tam es noslēgumā būs iemesls pateikt, ko tu redzēji, kā te pārdomas. Un tagad jau ejam tādās interesantākās lietās, kuras rādīju daudzas šos te, nu, bildītes, kā tas ir. Vēl tikai es vienu lietu gribēju pateikt, ka īstenībā jau, lai cik arī bēdīgi deskatītos, ir būt Latvijā, ko laboties. Un, ja iepriekš te mēs runājam par ilgspējas indeksiem un visiem tiem, tas ir baigi forši un forši, un visi ir baigi smuki, bet īstenībā es nosaušu vienu uzņēmumu, žēl, ka viņa šodien te nav, ar kuru mums tiešām vajadzētu laboties, un ziniet, kāpēc viņi spēja ražot Latvijā vērtāk nekā Ķīnā. Un tas ir sasniegums, un tas ir līni sasniegums. Uzņēmums atstāt par Bandiju Latviju, atrodas tausu pusē stendē, ja, un kāpēc es viņu pieņemu? Tāpēc, ka tas ir holandiešu uzņēmums, un tad, kad viņi cēla jauno rūpnīcu, holandieši tajā pusē teica, ka šajā rūpnīcā vairāk par novita un nesanākšot pēc viņa aprēķiniem. Šobrīd viņi ražo divas lietas, tā kā ja gribat atbalstīt Latvijas preci, tad viens ir gludināmie dēļi, otrs ir šie nevis lietu sausargi, nebūtu pareizi sausargi, ja? Tā būtu pareizi pateikt. Ja? Tātad divas lietas, un viņi to ražo Latvijā, šīs lietas neražo Ķīnā, kā jau es teicu, mēs to ražojam lētāk nekā Ķīnā. Es teminātu par uzņēmumu par to, kā ir darbnieki apmierināt, es šeit šobrīd par to, par ko būtu jālāk. To minēja arī ceturtdienu pagājuši, tā kā, ja jau viņi atļāva teikt, tad es arī pateicu, labās lietas ir jāzina. Un principā, ja kurš uzņēmums sāk šīs te līga lietas ar sakārtošanu, tad ir latvieši cilvēki arī jau šīs piecus S burtus, kas ir aizmugurē Japāņu vārdi, ir iztulkojuši, jā, bet kā jūs redzat, tad īstenībā sāk ar šo darbu vietu sakārtošanu, un Japāņi tām lietām principā pasaka ļoti vienkārši. Ja ir darba vieta sakārtota, ir sakārtota galva un otrādi. Cilvēks, kuram nesakārtot darbu vietu, īstenībā nevar nu, normāli strādāt, viņš ir kaotisks un līdz ar to no viņa prasīt labas lietas īsti nevar. Un tāpēc ir šī šķirošana, tas ir pirmā stādīja, kur iziet cauri esošos darba rīkus. Mēs tūl skatīsimies, jebkuru lietu, kas ir sašķiro pēc biežuma, cik es viņu lietoju, attiecīgi to, ko es lietoju biežāk, tu tas man ir jāsakārto pie sevīm kaut kādā noteiktā kārtībā. To, ko es izmantoju retāk, to es nolieku kaut kur citur, bet arī sakārtoju. Šeit ir tas nosacījums sakārtoju. Tad ir šī te vietu noteikšana, ja katrai lietai ir savu vietu, ja attiecīgi marķēt tā vai šitā, nu tur ir dažādi veidi, varbūt tie, kas ir bijuši uzņēmumos redzējuši, ir piemēram uz galda tāds dzeltenas līnijas aizīmēts, ka tur svari obligāti stāv vai vēl kaut kādā veidā, ja, tad tas ir kaut kas no tās nopērs, ja, attiecīgi domājot, ka nu, tā ir vienai precīza vieta, lai neizdomātu, ka viņi tur jāpārvieto kaut kur.
Attiecīgi satīrīšana, tas nozīmē, ka darba dienas beigās vai vispār šī darba vieta tiek uzturēta tīra. Un arī šie uzņēmumi, ko es šodien pieminēšu, viņi ne tikai maksā par produkciju, bet viņi maksā arī par tīrīšanu. Un viņiem, piemēram, daudziem no šiem uzņēmumiem piekdienas pēcpusdienas ir tīrīšanas pēcpusdienas. Un viņi arī pasaka, ka mēs ne tikai maksājam par produktu, tur x latus, bet tajos x latos iekšā ir arī tā tīrības daļa, kas ir piekdienās. Bet tā tikpat nav būt arī pirmdienā. Tam nav stratēģijas nekāda būtība. Attiecīgi standartizēšana, es jau te pieminēju, ja, ko mēs runājam par to, kā sakārtot tā, lai mēs redzam attiecīgi, tur nezinu, ja tas ir šī te mehāniskā darbnīca vai kur dažreiz to sākot, ja tur jāmur, tad attiecīgi vienveidā jāmur vienā vietā, vīles citā un tam līdzīgi. Bet tas tikpat labi varbūt arī pilspalu zīmoli birojā. Tam nav tik būtiski nozīme. Un stiprināšana to ikdienā mēs saprotam ar, nu, daudz ar auditiem, daudz ar citām lietām, bet ideja to, ka tas viss tiek uzturēts un viņš nenomirš tā kā pēc kāda brīža. Nu, te kaut kas bildēs, cik viņas labas vai sliktas, tas ir cits stāsts, ja, jo, diemžēl, daudz tie uzņēmumi, tā skaitā arī Brabantija, es viņam prasīju, kāpēc nevar bildēt, ziniet, ko viņi atbildēja. Viņi atbildēja, ka esot, viņiem tā labā pieredze ir tik liela, ka nobraukt no ķīniešiem, un tad ķīnieši bildējot visu pēc kārtas, un lai izvairītos no šitā pasākuma, tad viņi ir aizlieguši, nu, vienkārši fotografēt un bildēt. Tāpēc no Brabantija un vēl dažiem tiešām uzņēmumiem nebūs neviena bilde šodien šeit. Tas ir darbnīcas, te ir kaut kas no ražošanas. Kā redziet, vienmēr var diskutēt, un te ir tas, par ko arī runājam mēs šodien tajā kolēģīti, kāds uzņēmumu, kur ievieš šo līmu vai šīs te sakārtošanas lietas, mēs ieejam, mums liekas, wow, baigi forši, un arī darba aizsardzībā baigi forši, kur vēl krutā. Bet, principā, viņiem viens no tiem principiem ir, kā vienmēr var labāk. Un līdz ar to mēs rēķinām, domājam, pavisam varbūt salaužam sevi uz pusēm un izdarām kaut ko pavisam savādāk, bet lai iegūtu, nu, lai būtu efektīvā. Kaut kur bija arī biroja galds, ir tas te arī, ja. Nu, šeit arī tāda ikdienišķa lieta, kaut kas pie kompresora eļļā, tas mums tā normāli ikdienā ir šeit par sakārtošanu pirms un pēc, attiecīgi, te kaut kas no labās prakses, kā tas ir. Tev es uzsveru, ka katrs uzņēmums, te, nu, teiksim, tāpēc ir, man patikās arī šīs ciepošanās, ka katrs uzņēmums paņem to savu ideju un īstenībā daudz lietas šajā sakarā īsti nevar uztaisīt copy-paste. Nu, ja mēs tā klasiski runātu, jā, var paņemt ideju copy un paste uz sevi, bet nevar paņemt to stēnu, nofotografēt tieši un ierīkot savā, jā, jo īsti būs citas funkcijas. Šeit vēl viens uzņēmums ganību dami, viņi arī sāka ar mehāniskām darbnīcēm, viņam, piemēram, šim te mehāniķim līdzi ir tāda pārvietojami ratiņa, kuriem ir šīs te instrumenti, kas viņiem vajadzīgi remontam, un visi pārējie, nu, kas ir reti vajadzīgi, stāvs muki salikt darbnīcās, un ļoti smorši, ka mēs aizējam atbrauc ar ratiņu, visu, ko vajag izņemt. Kā mūsu ikdienā ir, atnāk ar āmu, pēc tam aizmirst skrūgriezi, iešu pakaļ skrūgriezi, aiziet pēc skrūgriezi, vīlā stāja. Atkal, ej, pēc tam mēs paskaties, dienas beigās krāpi instrumenti sarasti, līdz remontam īsti nekas nav sarādes, ja? Tas apmēram tā mums arī mēs gadīties. Šeit, kā jūs redzējāt, viss ir šajā te pārvietojumā kastītē, ja? Attiecīgi, te nav tas piemērs, tur vienkārši ir kastīte, ja? Un brauc izdara darbu un dodas tālāk. Nu jā, te ir daudz tie piemēri. Tātad otra lieta, kas, teiksim, traucē darba aizsardzībā, te varbūt īsti nav no darba aizsardzības, bet nu, tās arī varētu atrast, ka informācija īstenībā šai vizuālai informācija ir baigi lielā nozīme. Un mums varbūt tās ikdienā liekas, nu, ka nu, tas darbnieks tik zinās, kā tur jādara, ko es tur rakstīšu priekšā, tur tik viņš labāk zinās, jā. Bet īstenībā dzīve pierāda, ka šīs instrukcijas, par ko mēs to turāsim, par šī vizuālā informācija ļoti palīdz šiem te cilvēkiem it sevišķi sākuma posmā, par ko ir liels čērpu laušana, jā. Un šeit ir vienkārši daži piemēri, ko nozīmē slikta informācija, un tad mēs nezinām, kas tas ir, un tā, tas vienkārši no sadzīves.
Un šeit tās vizuālās darba vietas, ko jau es sāku daudzos šajos uzņēmumos, kur ir ieviesti kaut kas no šīs efektivitātes, ir tā saucamās 10 punktu lietošanas instrukcijas vai drošības instrukcijas, kā redzēt, te es iekopēju apakšā ir grāmatas, viņas tur varētu būt kaut kas arī vairāk no citām lietām, bet principā ir aprakstīts ar visām bildēm, te tā daļai var redzēt bildēm ar bultiņām, tā vizuāli, kur kas ir jāizdara līdz ar to darbnieks, tā kā grāmatu, vot, izdara šito, pāršķir nākamo lapas, precīzi izdara to, un kam tas ir vajadzīgs? Tas ir vajadzīgs, lai izskaustu kļūdu, nu, šo te principu. Pie tam, protams, arī darba aizsardzībā, ja cilvēks zina, kā pareizi darīt lietas, viņš neizdarīs tur kaut ko garām, jā, bet tas ir vairāk arī tīri, lai pateikt. Un arī cilvēki ir ļoti apmierināti, jo viņi zina, ne, man ir uzrakstīts priekšā, es visu redzu, man ļoti skaidri un gaiši. Nu jā, tur ir kaut kas vēl arī no nu, dažādas bildes un dažādām veidiem. Šeit tas pats par vizuālu, mēs varam runāt arī par 5S, kā jau es teicu, jā, varētu teikt, ka tas ir 5S, reku šeit var to redzēt attiecīgam ratiņam, attiecīga vieta, un viņam tur ir jābūt, un tāpēc atbrīvojās šie transportēšanas ceļi un vēl kaut kādas lietas, ko no uzņēmums ir paredzējis, un viss tā kā notiekās bišķi savādākā veidā. Otra lieta šeit gan, es zinu, ka es biju kādu nedēļu divas apakaļ, bija mums te saruna par darbinieku iesaistīšanu. Šeit es, protams, nogriezu no daļas. Principā jūs augšā redzat, ir tās saucamās mērķi un uzdevuma tāfels un teikti nu, sasniegumi vai mērķi vai vienalga, ko, kas arī nebūtu, viņi te parādās. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, piemēram, uzņēmumi, ja mēs runājam par ražošanas uzņēmumiem, būs vieglāk piemēram pateikt, jā, viņi pasaka, piemēram, nu, tur virpošana cietcietnī, jā, es virpo, teiksim, 20 dienu, nu, štrutiņu vai detaļas dienā, jā, un to var redzēt, teiksim, šai tāpēlē tiek vilkta šī līkne, un arī apakšā, teiksim, un tad, kad nokrīt līkne, piemēram, kaut kādā dienā tur nav vēl 200, bet ir 10, tad no otrā rītā, kad ir šī sanāksme, jā, tiek prasīt darbniekam, kas notikās attiecīgi uz vietas, viņi konstatē, ka vai nu tur bija brāts, vai iekrāt apstājās, vai kaut kas nebūt, un tur pat uzreiz tiek pieņemts šis lēmums, ko mēs darām, jo nevienmēr, protams, iekārta nu, ir remontā, un tur ir arī kaut kāda cita objektīva apstākļa, kāpēc, teiksim, ir kritums, jā, bet viņi vienkārši vizuāli gan parāda, gan arī redz šīs lietas, bet tas būtu, teiksim, tā no efektivitātes ziņas, tas tur darba aizsardzībai nosacīti, bet kas ir labi, ka labs, ko es jums ierakstīju tāpēlē, ir tas saucamais problēmu loks, kur ir problēma, atbildīgais un termiču rāvu kādos griezumos, mēs arī to neparādīju, tas nozīmē, ka kurš cilvēks ir kurā brīdī var pieiet uz tāpēlus uzrakstīt savu problēmu un zināt, ka viņa paliek un viņa nu, tur drīkst nodzēs tikai tad, kad tā problēma ir atrisināta. Un tas pietiekoši anonīmi, un teiksim, daudzos šajos uzņēmumos, ja cilvēki iesaistās, viņi arī redz, ka mainās, jo redziet, tur tā galvenā problēma, atkal mēs atgriežamies pie darbinieka, ka viņš zaudē ticību, kaut kas mainās, un līdz ar to tad viss sajūt, ja darbinieks saka, ja viņš jau neko nesaka, darbinieks saka, ko es teikšu, es jau 100 reiz teicu, tad darbinieks nemainās, ja šeit ir uzlikts, tas ir viens. Otrs ir no Latvijas uzņēmuma viena tipogrāfijas uzņēmuma jaunās pusē, kad bija domājis, ka Maģers būs atnācis pastāstīt jums lietas šodien, bet ne. Šis ir arī pēdējā gada uzlabojums, tātad tur ir lapiņa, redziet, es jums esmu iekopējis, tāda viņiem šobrīd, ko tas nozīmē, tātad viņiem ir eko sanumurēts, nu vai sarakstītas iekārtas, un katrai tai iekārtai ir noteikts prioritāts, jūs varat redzēt steidzami, attiecīgi kāda tā pakāpe, un ir kurš mehānicis atnāk uz darbu, viņam nav jāizdomā, ko tur es vakarā, ko es beidzu, ko, kas man jāsāk. Šeit es precīzi redzu, kurš ir ātrāk, kurš ir vēlāk, un darbojas. Pie tam tās lapiņas pilda darbinieki, un lielākā daļa, es saprotu, ka varētu būt arī nu, mehāniķi, bet principā to pilda darbinieki, jā. Un, protams, ka tas ir viena no idejām, tur, protams, arī lieka informācija uzreiz tiekšu, ka viss baigs muki nav, bet, nu, mēs pieņemam, kā daļai labi piemēri īstenībā, tas arī palīdz un strādā. Otra, ne, nākamā lieta, daudz to lietu, nākamā lieta ir par šo te iekārtu uzturēšanu, šeit ir tikai viens piemērs, ko es varēju ātrumā atrast, teiksim, tas ir par kaut kādas iekārtas, redziet, tur dažādu sistēmu bloku un vēl visādu lietu uzturēšanu, precīzi atrakstīts,
kur nav, kā mums pierasts, aiziet pārvaldi iekārt, uzrakst strādā, vai vēl kaut kā mums tur iznāk tā vienkārši. Šeit ir precīzi, tev ir jāaiziet cauri, attiecīgi jāķeksē, vai viss ir pie tam, kur blakus ir bildes, kur var redzēt, kur tas ir. Tas nozīmē, ka arī katrs, nu, kā es saku, muļķis, tāds kā es, var aiziet un iziet cauri, saprast, kas tur jāapskatās un kas ir jāķeksē. Jā? Es zinu, ka daudzos uzņēmumos, te tikko runāju arī par tiem apdrošinātājiem, es zinu, ka mēs tikko smējāmies, ka lielākā problēma šobrīd pat nav, ka apdrošinātājs maz prasa lielāku nav, bet es zinu uzņēmumus, kurus vairs Latvijā neapdrošina. Tāpēc, ka tur ir tāda nekārtība, jā. Bet kāpēc es to stāstīju? Tāpēc, ka ir uzņēmumos, es strādāju, ka kopapstrādāju, man ir kodinieki, jā, no tipogrāfija arī, ir svarīgi laiku laikam iztīrīt šos elektronu varības blokus, jā, un tur arī, ka tu vari tikt paprast, tu viss ir kārtībā, nav problēma, jā. Bet, kad tu prasi, nu, ko un kā, tiklīdz tu sāc ieviest, jā, mēs esam gājuši tādu ceļu, ka katrs šis kapis tiek ar numuru, un attiecīgais numurs tiek atzīmēts tālāk, kad viņš viņu pārbaudīs. Protams, mēs nevaram katreiz iztaigāt, viņš var arī iedot ķeksīt, tas ir, nu, teiksim tā, katra darbinieka jautājums. Vēl viena lieta, protams, tajos uzņēmumos, kas ir, man ir bijuši slikti gadījumi ar sliktām beigām, jā, ar ražošanas izbeigšanos, daudzos uzņēmumos ir jāmiera temperatūra vai jābauda gūtņi vai nav, kā mēs arī neteiktu, jā, tas arī no tās pašas laupers, jā, attiecīgi viņi jābūt, nu, mēs uzskatām, es personīgi, kur esmu, viņi ir sanumurēti kaut kādā loģiskā kārtībā, jo tev ir anekdotisks gadījums, man viens uzņēmuma vadītājs, kurš bija vienreiz izgājis līdz mehāniķim, tad izrādās, ka trešais gūtnis ir iemūrēts sienā un viņi nekādīgi nevar eļot, bet visu laiku, divus gadus, viņš tikai eļot teorētiski, jā. Tad vēl kaut kādas 3-4 vietas, kur ir kā ir gultnes, bet izrādās, ka viņš nemaz nezināja, ka tur ir gultnes, jā. Un tamlīdzīgs brīnuma lietas, tā kā, redziet, te ir tas vēl atkal uz to kārtību, precīzu identifikāciju, lai tas nav tā, ka es kaut ko daru, nu, tie ir tā, ķeksīšu pēc, ka daru. Nu jā, par tām instrukcijām es jau teicu, te es tikai gribēju parādīt uz galdiem, te ir arī kaut kas no Latvijas uzņēmumiem, ja te var redzēt apakšējā bildē, kur it kā ir iezīmēts, kaut vienā pusē otrā kaut kas tur ir, kaut kādas opcijas, kaut kas tur ir vai sākotnējā veidā vai ko, bet tas arī ir saistīts ar vizualizāciju, tikpat labi mēs varam teikt 5S un vēl dažas lietas klāt. Tagad man tāds jautājums, es parādīju divus attēlus, es zinu, ka jums ir, es tāpēc tur necentos PowerPointā ļoti skaisti likt. Kā jūs domājat? Nu, te ir liels krustojums, viss skaisti sakārtos, nu, ja mēs tā varam teikt, jā, Latvijā ir mums tā, ir daudz ar luksoforiem un vai krūt un tā, un šis ir apveikti krustojums. Kā jūs domājat no līnu viedokļa, kurš risinājums būtu labāks? Pirmais vai otrais ir tas ar aplu, pirmais ir tas parastais krustojums, vai atšķirība nav nekāda? Es teiktu, balsojam, kurš par šo, ka šis ir labāk? Nav neviena. Kurš par šo, ka tas ir labāk? Lielākā daļa. Jā, viena princips ir, kā jābūt ir plusmē. Mēs jau te vairākas reizes varbūt esam runājuši, un mēs tā iesākam to tēmu, ka visu laiku produktam ir jāvirzās, un šis ir tas, kāpēc man dažreiz saka, kāpēc Daugavas par apveceļiet Rīgas, kāpēc šajā pusē ir apļi un tajā pusē ir luksofori, jā. Vēl viena lieta valstī, ja kāds varētu šīs lietas sakārtot, varbūt, ka vajag tilpas taisīt ar trīs joslām, tad, ja viena remontē, divas ir normāli atvērts un nav problēma, jā, varbūt uzreiz, nevis tā, ka tad ceļam blakus tiltu un vēl visādas mistiskas lietas, nu un tā, bet tas tā ideja no līnu principu. Te ir tā lieta, ko mēs runājam par izsverošanu, ka agrā vēl pienāk pie tā, ka uzņēmums mēra, cik katra operācija ir aizņem laiku un redziet, ko viņi ar to grib panākt, ka ir kaut kādas operācijas, kuras, nu, kuras var apvienot ar domu, ka viens cilvēks to varētu veikt, lai tīri efektivizētu šo ražošanu, jā, lai aiziet no tā, kur man patīk tas teikums, man liekas Ivars teica, ka celtniecībā jāatbrauc šofers, tad viņš ir tikai šofers labs, tu viņš nekustinās nekādā gadījumā, viņš ir šofers. Jā, bet ieprom, višķi jau ieprom no šitā pasākuma, viņš nav vairs tīri šofers. Un šeit ir tas par to, kā ir kaut kādas lietas, teiksim, mēs panākam. Es šodien, protams, tikai pieskaros, es nerādīju, ir, protams, vēl viens princips, ko skatās, ir tas bottleneck vai pareizāk sakot pudeles katls, tātad, kur ražošana sastrēgs, teiksim, kur lieta ir. Un šeit es pārstāstīšu vienu lietu, kur jums liksies baigi dīvaini, Brabanti, es jau vienreiz pieminēju, viņiem bottleneck ir uz augu vīkšanu, nu, kur ir tie
lietussargi, vai kā viņas tur nosauc gudri, jā, augumu inženeri, viņam ir mašīna, kas to dara, bet viņi salīdzinoši lēnām dara, līdz ar to viņi visu līniju jau uztaisīšu tā, ka vajadzētu tā kā mašīnu vēl vien, bet viņi īsti mašīnu negribi, viņi to dara ar rokām, tad ir darbinieces, kas paralēli to dara ar rokām, lai likvidētu šo šauro vietu, attiecīgi, lai palielinātu kopējo efektivitātu uz priekšu. Tā kā arī tādā veidā mums varbūt šobrīd liksies, jūs teiksiet, jā, nu redz riski, tur jāver augas, pozas, rokas paceltas un vēl visādas lietas, jā, bet tajā pašā laikā redziet, protams, ka, kā jūs zināt, ne visas lietas ir tik skaistas, ne par vēl katrai lietai ir arī sava darbas karota. Nu, tas ir par tām tāptu laikiem, līdz ar to šeit ir tas, ko ražošanā šobrīd izmanto, un te ir vēl viens piemērs, ko es gribēju teikt, ja es jau nestāstīju, tikko man bija Sigonas pusē viens kokapstrādes uzņēmums, kuriem līnija bija 500 metru gara. Šobrīd viņi piecēla ražošanu, līnija 1000 metru gara. Jēgas nekādas. Kāpēc, teiksim, līnija, ko saka līdz, saka, ejam prom no padomu laika principiem strādāt cehos. O tā, mums ir virpošanas ceļš, tad tur smuki savirpo, mēs jau dzirdējām šodien no rīta, ka tad nevajag transportēt pēc tavas rupšanas vai vēl kaut ko vēlam, pēc tavas pakošanas, krāsošanas, visu laiku gaidām, transportējam un īstenībā, kā es tā rupi sāku, ja tu neproti organizēt savu ražošanu, es neesmu gatavs tev par to maksāt īstenībā. Ja? Un šeit ir viena no tiem nu, solišiem, kā to dara, pazīmēt, kā ceļo produkts manā ražošanā, un kur viņš cik uzkavējā. Te ir viena, nu, pēc vārdu, piemērs, šeit es iekopēju tipogrāfiju, kā mēs to risinājām tipogrāfijā, bet tur ir vairāk soļi, šobrīd uzreiz jau viss nebija tik perfekti. Jā. Tātad, kā redziet, viņam pēdējā, nu, nosacīt pēdējā opcija pēcapstrādē bija ievākošana, tad grāmatu vajadzēja ievākot, attiecīgi pēc tam viņš tiek, nu, vai nu iekausēts šajā tēmplēnē vai ne, tas ir nākamais un pēc tam dodās uz pakošanu. Sākumā tas viss bija izmērtāts, visi darbojās ar paviešu ratiņiem nopietni un pakoja un ņēmās. Šobrīd, principā, viss noslēdzošās darbības ir vienā vietā, tur ir galviņi attiecīgi salikt jau pa kaudzītēm un īstenībā šis ir viens to uzņēmumu, kur es varu pateikt reāli, es gadus četrus apakaļ, ar viņiem runāju par paliešu ratiņiem, viņi teica, ka 600 lati ir darbi, viņi pēc tā pateica divos mēnešos mums tas atmaksājās. Reāls uzņēmums ar reāliem datiem. Bet tas ir vēl pirms šīm lietām, šis jau ir nākamais solis. Te ir līdzīgas lietas, ko varbūt kāds ir redzējis ražošanā, te ir divas nu, idejas, kas ir zīmē, tā kā vienādi ir auga, tad šeit it kā ir plūsma, mēs daudzreiz esam redzējuši, teiksim, nolūt automašīnā, tas būtu labāks piemērs, kur pa vidu iet automašīnu un no sāniem pareizā laikā vēl viens iedzienis just in time pienāk pareizās lietas tieši uz to vietu, kur man vajag un es lēnām virzos uz priekšu. Es vienkārši tos atlīšu un iedzīmēju ar domu, ka tur ir kādas noteiktas operācijas, nu, kuras ir jāizdara pirms tam, lai būtu konkrētā vietā klāt. Varbūt šādi, ka kustās ir arī, ka šādā veidā tas redz, ko es tikko teicu par to kokapstrādi, kāpēc es šausminājos, jā, ar visu to, ka mums bija apmācības pa Eiropas naudām, starp citu arī vēl ar vienu, jebkuram ir iespēja mācīties pa Eiropas naudām ražošanas efektivitāti. Nu, bet tāpēc, ka viņiem bija apmēram tam kokapstrādes uzņēmumam bija kā četri produktu, viņiem dažās operācijās vajadzēja gandrīz tā virpot, tur izurkt, kaut ko noslīpēt, pakot un dot projām, bet tagad tas viss no 500 metriem pārvērtās uz 1000 metriem, iedomājieties, cik daudz laika paiet vedot katru to uz nākamo opciju, ja? Bet kas tas sliktākais, ka uzņēmumu vadīties ar Valim Brunā, viņš teica, es biju daudzos pie sevi, nu, pazīstamos uzņēmumos kokapstrādē, viņi dara līdzīgi, viņam tas bija tik patīkama ap sirdi, ka viss dara līdzīgi. Tas, kā īsti tā nedara ārpus Latvijas, nu, tas viņu nespēja tā īsti iedrasmot. Šeit ir vēl viens piemērs no mūsu Lielons un Putnis, tas ir metāla apstrādes ceļs, arī apganīja dāma, nu es tur tās ielas nesaukšu, jā, tātad bija tāda ražošana, tas ir par montāžu, ja es tagad nemaldos, tas bija par šo rodzēšu un tamlīdzīgu lietu montāžu, bet tam nav strateģiski būtība, kas tas ir. Ražošana bija tāda, pēc tam, ka to visu ieviesa, kā redziet, samazinājums ir uz pusi,
Un, lai jūs neteiktu, protams, arī līnijas dažajādās daudz situācijās panest līdz to, ka samazinās cilvēku skaits ražošanā, protams, nu, neizbēgami mēdz būt, bet lielāko daļu, protams, tad, kad viņi nostājās uz kājām daudz tos labos cilvēkus, es uzsveru labos, ņem atpakaļ. Un šeit tie cilvēki, nu, viņi gan nekļuva mazā, bet tajā otrā daļā pēc tam viņi uztaisīja vēl vienu līniju un ražoja divreiz vairāk, nu, nosacīja divreiz vairāk, tad divus dažādus produktus. Un taisa pašās tālpās, jā, un te ir tas, ko es daudz runāju šobrīd ar daudziem uzņēmējiem, ka ne jau tālpu lielums nozīmē manu, nu, ego, tas laikam mums latviešiem tikai tā, lielāks BMW un vēl daudz lietas, tas nozīmē, ka man viss ir lielāks. Ražošana arī nevienmēr tas tā ir, kā redziet, var arī par Baltijas piemērā, ko es teicu, viņiem, kā redzējāt, holandieši teica, ka tikai noritavai sanāks. Te ir par piemēriem Noltavā, un šeit ir labs tikai vēl piemērs tiekš tā, ka kā šie uzņēmumi sakārto lietas, viņiem nav īsti Noltavas darbinieka, un šeit ir tas, ka ir šīs te kartītes, vai to mēs skatīsimies, ir šīs kārviņas, ja, un attiecīgi tai kartītē ir uzrakstīts viss, kas ir vajadzīgs pasūtīšanai. Te viens pārdaugā, viens kopētāju uzņēmums, kur arī tiešām viņiem ir tas saucamais divu kastīšu princips, ja? Bet uz kastītes ir precīzi uzrakstīts pasūtīšanai visa nepieciešamā informācija, līdz ar to, ja dienas beigās tā kastīte, mēs to runāsim noliktu tajā vietā, kur viss ir sarunājuši, tas nozīmē, ka ir jāpasūta attiecīgais materiāls, tur viss jau ir uzrakstīts, tur nepasūtīt vai aizsūtīt garām ir jāprot, nu, tur ir jābūt talantam, ja? Bet šeit ir vienkārši tās kastītes attiecīgi vēl arī citos procesos, kur kaut ko tas pasaka, to mēs kādreiz, ja būs interese, jums ir iespēja izteikties šajās anketās, varam patīties par konkrētām nozarēm, kādi ir šie uzlabojumi, te tīri vispārīgi. Šeit ir viens princips, jā, tātad, re, kur ir šī kastīte, tur būtu video, ja jūs iesiet iekšā, redzēsiet YouTube, šeit ir kastīte, viena kastīte ar vidu tāds, nu, pārdalījums, jā, līdz ar to iznāk, ka tajā brīdī, kad man ir divas, nu, kastītē divas sadaļas, vienā piemēram ir skrūvis un otrā skrūvis, tiklīdz no vienas puses, no vienas tās skrūvis izbeidzās, es paceļu vāku, nosacītu un apgriežu šo kastīti to otrādā. Un tas kādam cilvēkam ir signāls, kad ir jāpasūta nākamās. Tas ir viens kastītes princips. Te, ko es minēju pārdaugavā, kopētājs liek priekš Zviedrijas, starp citu, jā, ļoti arī smuks uzņēmums no līnu principiem. Tur ir divi kastītes princips, tātad viena kastīte un otrs. Tik līdz viena kastīte izņemās, noteiksim tā otra panāk uz priekšu un noliek noteiktā vietā. Vakar pusē puisis uz 5 minūtēm aiziet izveidz pasūtījumus. Starp citu vēl viena lieta, ko latvieši īsti neizmanto šobrīd, jo diezgan daudz lietas Latvijā var izgatavot paši, vai tas ko sauc par sinerģētisko lietu, ja, piemēram, man ir uzņēmumi, kur es kāpēc skrūvītis sūtu no Amerikas un vēl kā, kur es, piemēram, zinu, kaut šodien jums pienākiet Liepājā, tāpat tās šitai olainajai uzņēmumi, kur ir gatavi kaut rītdien saražot to, te pat uz vietas būs just in time kaut rītdien, nu ja nebija, tā paīt būs klāt uz ražošanu, ja? Tā kā ir uzņēmumi Latvijā jau, kur ir spēj, un te ir tas, par ko es vēl gribēju teikt, nu, Toyotai ir tur daudz lietas, kad, ja kādi interesēs un palasīs, viņi, piemēram, nu, paši ievies un viņi skatās, lai būtu tie uzņēmumi, kur ražo priekš viņiem, jo būs godīgi, nu, ne jau katru sēdīgu un spuldzīgu ražo pašā Toyotā. Ja? Nu, līdz ar to viņi dara visu, lai arī šī uzņēmuma uz viņiem varētu paļauties, ja? Lai neiznāk tā, kā atnāk mašīna un spuldzītas nav. Ja? Un tāpat tās man cilvēki saka, redziet, Toyota regulāri katru gadu atsauc mašīnas. Es to saprotu tā. Tātad viņi pasaka, ka mums bija brāļs, mēs esam gatavi laboties, pareizi, izlabot un iet tālāk. Man ir bišķi cita mašīna no citas firmas. Es to uzzināju caur citiem kadriem, ka arī šī mašīnā mēdz būt problēmas. Tur, teiksim, manā gadījumā motoriem ar šīm te aizdedzes, nu, nesvecēm, bet, nu, dzirdēju, vātrumu aizmirst, jā. Nu, bet to man tā tikai starp citiem pateica, jā, tātad te arī jautājums, kā uz to mēs paskatāmies, jā, vai tas ir forši vai nav. Bet, lai, nu tā, un šeit ir, piemēram, bijojā višķiņa kaut kas,
Tātad ir zīme, laiks papildināt. Līdzīgi ir arī novērtālā, tik līdz novērtās ar zīmes, te patās, kur es minēju uzņēmumā, tas ir rādītājs, ka ir jāsāk ražot, jā, lai tur ir izrēķināts, nu, kurā brīdī, ja klients paprasīs, ka mums pietrūks, jā, un līdz ar to tas tiek izrēķināts. Nu, šeit ir varbūt, nu, tāds džoks, vai būt vairāk, jā, sekretāri, lai viņi zina, ka papīri pasūtīt, lai rītdien var pietrūkt. Un pielikus dažas slēpes, vien boki, joki vai kļūdu droši, tas ikdienā mums tik bieži šobrīd ir, un tas, ko es jums sūtīju, saucās boki, joki, starp citu, vai jūs zinat, kas tas bija? Kas tas bija, ko es jums sūtīju? Kas? Dacia bija tas sumiņā. Ā, Dacia jau paņēma. Tas ir nāzis. Tas ir nāvis palaišu, nu, klējas griešanai, kad noslēgumā šis gan nāk no lidots, tur, kur iepako čemodāni, tie, kur izmanto to servisu, jā, man viņi iedeva, tāpēc, ka tur es esmu. Bet ļoti labi, te pirkstus nevar ielikt nekādā gadījumā. Man arī ir iznācis dzīvē ar aso nazi nogriezt pirkstam galvu, pat bebūdam un ražotnē, jā. Nu, bet šis ir viens no ievēlu tur, kur iet iekšā un tamlīdzīgi, vienkārši es idejā, kā, ko nodomē līdzi, ka mēs arī runājam, katrs tāds uzlabojums, cilvēks nāk no malas, viņš saka, vai varbūt vajag šitā, vai varbūt vajag šitā, tas ir tas iesaistīšanās. Un tagad es kļūtu drošais, tātad tas ir vislabāk zinu, kā uz šim te, nu, pļāvēju mašīnām, jūs ziniet, ja bērni bija, es nospiedīs vienu kopu, nekas nenotiks pareizi, tur ir jānospiež divas un tamlīdzīgā lietā, jā. Un tas ir arī mūsu metāla apstrādē, kur ir preses un vēl tamlīdzīgas lietas, kur tas ir svarīgi. Tas ir vienkārši tā arī pateikt, ļoti droši vai muķu droši vēl dažreiz saka. Tas nozīmē, ka nu, gan rīz nekādā gadījumā tur īsti nevar satraumēties. Nu, gan rīz nekādā, ja galīgi nav. Un te tas, ko es nomu pieminēju, jā, tātad, Genšīgi buši, tas ir tas, kā mēs problēmas risinām uzreiz uz vietas, tur, kur viņas ir redzamas, un vēl vislabāk ir pats tas cilvēks ir darba devējs. Parasti jau līdz uzņēmumos tas tā ir, bet, nu, teiksim, citur šis tiešais vadītājs iet, skatās, rāda, norāda un saka, no šitien ir, šitien to, šito labojumu, šito nelabojumu un tam līdzīgi. Un tad darbinieki redz, ka tas mainās un mēs varam, teiksim, paļauties uz to un iet kopā. Nu, teikt, ir piemēri kaut kas vēl no Latvijas. Tas ieskatām būtu viss, vienīgi es vēl gribēju vienu video, ja man vēl ir, cik es kavēju. Video nav labs, bet tas parāda īstenībā to līniju būtību, un es piedodu, tas ir filmēts ar slēpto kameru. Tur, kad jāskatās divi cikli, lai saprast to būtību, bet nu ideju jūs sapratīsiet, tātad principā šis pirmais sāk. Tad viņš atstāja rekurus galva, tagad jau var redzēt rekurus galva vidū, jā, nekur nelika, nevis paletas. Un tad viņš jau paņēma no tā otra rekurus, tagad no stūrītī redzat, viņš izveic tīri opcijas pie šī lokāmā, jā. Un te ir tas, ko mēs runājam par to līdzsvarošanu, tātad iznākā locīšana, viena locīšana, no visām pusēm aizņem procentuāli, vai laikā tik pats, cik šitais puļis apskrien apkārt, viņš tur izvaru, kā jūs redzat, viņš diezgan operatīvi darbojās no pareizā pusē. Šo, ja ievadīsiet līd, arī atradīsiet internetā, tas nav noslēgums nekāds, jā, bet, nu tā, mēram ir, tas kaut kas no Ķīnas ir malnos. Bet, tādā es sapratnēju, ļoti ok, ratiņi, kā redziet, pa vītis, ir sīkums ratiņi, varētu nomest uz zemes, kā Latvijā, uz paletes, lai tak ceļa augšā, lai muguri, nu, treneri nav ko tur slinkot. Nu, tur viņi tur ārvienu, tāpēc tur izmūrā nav ko redzēt, tur viss pa smuklā iet uz rīķi un darbojās. Līdzīgi, protams, kur es jau minēju, bija par Baltijā, tur arī līdzīgas lietas ir sakārtotas redzamas un daudz lietas. Tā kā, apmēram tā, tas bija tas, ko es gribēju idejā pastāstīt, kā tas ir, un te noslēgumā jāsaka tas, ka katra šī lieta, gan sakārtošana, gan to nes arī līdz, teiksim, kā jau es teicu, šo darbinieku apmierinātību, un kā mēs daudz zinām arī kārtību vai nekārtību, mēs te kādreiz analizējam, ka īstenībā jau lielākā daļa nelaimes gadību notiek tīri uz traumatismu riskiem, nevis uz to, ka viņš tur austiņas nepalietoja vai vēl kaut kādas lietas. Jā, un šis ir tas, kādā veidā maksimāli sataisīt visu to, lai tu, nu, tur uz vietas nekas tāds nenotiktu. Labi, paldies jums!